Hau visiem youtuberistiem. Šoreiz Audi A6C6 atkal baradačs. Gribam izprogrammēt ārā šitās slonkas, bet virsū stāv uzstādīts Tuning Box kompānijas motor Tuning DE 165 kW motors, kā reiz, ka modifikācija. Varam apstīties, ka visi tie vadiņi, viens kaut kāds jau atplīsis nost. Faktiski šo te visu mēs ravējam nost, jo Tuning Box uzdevums ir kāds apmānīt dzinēja vadības bloku, kurš atrodās tur. Tad ko viņš dara? Stāvs sadalas varpas apgrieziena sensora viens gals, tad ir uz augstspiediena rampas spiediena sensora otra daļa, tad ir arī uz drosaļvārsta. Joniks rekur ravē nost uz drosaļvārta uz slonkas virsū saucamās. Pievienots un līdz ar to viņš sūta viltus signālus par to, ka parametri ir zemāki nekā īstenībā. Lai dzinēja vadības bloks, ko darītu? Dot vairāk degvielas un turbīnai attiecīgi regulēt ģeometriju, lai tā pūš lielāku gaisa spiedienu. Visa māksla. Protams, kvalitātes nekādas, jaudas nekādas, bet nu, kaut kas jau ir, tā jau nevar teikt, ka galīgi nekas nav, bet nu, ja kaut kas te noplīst ar to tuning boksu, skaidrs, ka mums paliek viss slikti. Līdz ar to, te ir plusa vats, kuru ņemam nost, te ir mīnusa vats, kuru arī ņemam nost, visu pilnībā šo to maisiņu noravējam. Un uztaisam normālu Stage 1 chiptuningu šim te skaistajam Audi A6C6 Quattro. Grib prikolu dzirdēt. No, davai stāsti prikolu. Jau uz mapa stāv. Oho, nu redz, tad atklājās vēl izrādās arī uz mapa. Maps mums tas ir tātad... O, dabūja ārā, ja? Tas ir uz... Tātad maps ir vienkāršiem vārdiem sakot Manifold Air Pressure, ja pieplūdes kolektorā esošais gaisa spiediens, kuru rada mūsējā turbīna. Jo jāatrod, kur oriģinālā stāv, lai šo te visu noamputēt nost. Tā kā ir ko pacīnīties ar Vito šito ģēlu, bet nu izdarīt var. Tā kā ņemam nost un ar šo te, protams, ka mēs nevaram neko citu izprogrammēt, bet programmējot dzinēja vadības bloku, mēs izprogrammējam ārā liekās komponentes visas, tā skaitā arī EGR. Un uzliekam normālu Stage 1. Tā kā tiekās tautu chiptuningā.